Re, viss ēters ir te. Cik garš viņam bija tas mūžs? 33 gadi. Īs mūžs bija glezniecības vecmeistaram Aleksandram Romanam. Pēc 7 gadu ilgo studiju pabeigšanas 1904. Gadā Pēterburgā viņam bija atvēlēta vēl 6 gadi, kas aizvadīti meklējot savu ceļu mākslā un vienlaikus pelnot līdzekļus iztikai. Viņa glezna ainava ar jātnieku tapus 1910. Gadā un ir simbols par mākslinieku sapni. Man tā glezna tiešām arī jau vienmēr bija mīļa, un jo vairāk es viņā skatos, jo man viņa ir mīļāka, kad mēs redzam, cik tā pils ir tālu, cik tas mēnesis ir augstu un cik tas jātnieks uz tā celiņa, cik viņš ir maziņš un tik lieli koki. Nu, tas ir jūgenda laiks un ne tikai purvītis, bet un arī romāns. Viņš tās priedes tā mazlietiņ pielīdzina pīnijām. Mākslas zinātniece Edvarda Šmita paveikusi neiespējamo misiju. No arhīviem un mākslinieka nelielā darba klāsta veidot stāsts par Aleksandru Romanu, jaunekli no Zemgales. Viņu darbus nebūtībā aiznesa divi pasaules kari un Latvijas okupācija. Tai mājā bija kolhoza govju kūts. Vienu romānu glezni tur pēc tam atrada. Ar to bija piesakt laikam kāda malkas grēdiņa, jo glezna, ka viņa nogruntēt un apgleznot, viņa ir ļoti ūdens necaurlaidīga, kā mēs zinām. Mākslinieks 1902. Līdz 1903. Gadam radīja arī ilustrācijas ukraiņa autora Nikolaja Gogoļa stāstiem. Tāds gan krāsains nepaspēja iznākt. Pēc tam, kad ir Gogoļa jubilejas gads, tās pašas ilustrācijas tiek iespiestas melnbaltā. Populārs ir diplomu darbs iesvētīšanas diena, tapis 1904. Gadā. Un romāna studijas ir košu krāsu redzējums. Māksliniekam ir tas vecais teiciens, no ko tur vasarā, lai glezno, viss ir tikai zaļš un zaļš. Viņš ļoti daudz ir gleznojis vasarā, jo ziemā tad tev ir mācības akadēmijā, vai tev ir pasniedzēji darbs skolā, tikai jau tā vasara ir tas īstais brīdis, kad tu vari gleznot. Monogrāfijā par gleznotāju Aleksandru Romanu likts apakšvirsraksts – ceļš uz tālo pili. Simbolisks vēstījums par viņa 33 gadu īso mūžu. Grāmata iznākus apgādā Neputns. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.